Re, viss ēters ir te! Bet vēls jaunu auto, nauda ir, bet pie auto nevar tikt. Pat labam Latvijas auto tirgu jauno mašīnu saloni ir izpirkti un pircējiem jāgaida mēnešiem ilgi, lai saņemtu pasūtīto spēkratu. Tas jūtam arī cēlis cenus. Arī lietotajiem auto tirgotāji ir piesardzīgi un spriež situācija normalizēsies tikai gada beigās. Plašāk Ģirds Zvirbuls. Skatoties uz lietoto auto cenām, secinājums viens – šobrīd būtu labs brīdis notirgot savu lietoto ģimenes auto. Vienīgā nelaime – dabūt kaut ko jaunu vietā vismaz tuvākajā laikā ir faktiski nereāli. Jo autosaloni ir izpirkti un Latvijas jaunu auto tirgu atgriež tāds piemirsts jēdziens kā deficīts. Es neatceros tādu situāciju, kad pieprasījums ir tik liels, bet piedāvājumu nav. Nu, kad cilvēki tiešām šokā staigā pa saloniem ar domu, es līdz nopiešu mašīnu, ja man taču ir nauda, bet nav. Un salonē tūkst. Piemēram, klienti, kuri jaunas mašīnas pasūtīja pagājušā gada vidū, pie atslēgām tiek tikai šodien. Viņa vidū arī Kaspars. Nu, tagad dabūjām. Cik ilgi bija jāgaida? Nu, diemžēl gaidījām nepilnu pusgadu. Bet kāda ir tā sajūta? Pusgada gaidīšana tagad jaunā mašīna beidzot? Nu, forši, ka beidzot atrisinājies, jā. Kaspars gan var priecāties, jo šobrīd piegādes laiki ir vēl ilgāki. Jauns auto, līdzīgi kā bērniņš, jāgaida vismaz 9 mēnešus. Šobrīd ir tā situācija tāda, ka jauna mašīna ir jāpasūta, un vidējais piegādes laiks, ar kuru jārēķinās šobrīd pasūtot mašīnu, ir 9 līdz 12 mēneši. Šī gan nav tikai Latvijas problēma. Līdzīgi kavējumi ir gandrīz visur Eiropā un pasaulē. Galvenais, bet ne vienīgais iemesls – globālais pusvadītāju deficīts. Vienkārši runājot, autoražotāji paši sev asti ir ielikuši kluci. Proti, gandrīz visiem pasaules autoražotājiem pusvadītāju mikročips izgatavoja tikai divi uzņēmumi – viens Taivānā, otrs Japānā. Pērn tie abi saskārās ar problēmām, nespēja saražot pasūtīto. Detaļām trūkstot, autobūve apstājās, sabruka ierastās piegāžu ķēdes, kas joprojām nespēja atkopties. Nevēloties mēnešiem ilgi gaidīt jaunu auto, daudz pircēju šobrīd izvēlas lietot mašīnu. Tādēļ arī šis tirgus krietni patukšots. Tieši tāpat kā jaunām mašīnām, mašīnu trūkums ir jūtams. Loģiski, jo jaunās mašīnas nenonāk tajā barības ķēdē, līdz ar to arī lietotajām automašīnām pieprasījums ir audzis vai piedāvājums sarucis, pareizāk sakot. Cenas ir kāpušas, strādājam vairāk ar pasūtījumu automašīnām, piegādājam klientam to, ko viņš vēlās, nevis turam noliktavā, uzturam lielu noliktavu. Latvijas tirgū gan manāms atgūšanās pazīmes. Pēc auto asociācijas apkopotās informācijas pērn pārdoti gandrīz 17 tūkstoši jaunu vieglo auto, kas ir par gandrīz 8% vairāk nekā 2020. Gadā. Un reģistrēti vairāk nekā 54 tūkstoši lietotu vieglo auto, kas ir par nepilniem 20% vairāk nekā gadu iepriekš. Tomēr Latvijas auto nozars pārstāvju vismaz tuvākā pusgada laikā īpašus uzlabojumus neprognozē. Ja negadīsies jauni satricinājumi, tad situācija ražošanā varētu normalizēties šī gada vidū, bet ierastās piegādes ķēdes atjaunosies ātrākais gada nogalē. Ģirds Zvirbulis, Igors Stāts, Latvijas televīzija.